Fretosaurus Rex. What the Rex? Ziemiņu laiks šonadēļ tāda diezgan pamatīga man nociemot tā studija, tāda pārciemota, es pat teiktu, ja, vakar jau pie manis bija Aivars Hermans, šodien Mīgs Galvanovskis, labdien. Nu, labdien. Pilnīgi citas paudzes pārstāvis, bet viss notiek, vai ne, viss turpināt. Lāsa mums vēl studijā, ja, viņi labdien. Gan teica, ka viņi tikai skamuk izskatīsies un neko nerunās, bet, nu, vai viņu priekšā stādīt, tad Mik, tu pats. Ar... Nu jā, Lāsmiņa man menedžere ir, jā. Jā, jā vēlreiz labdien. Čau Latvijai. Čau visai Latvijai, teiksim tā. Nu, runā, kad dzird mūs arī un klausās kaut kur arī Irijas galā, tā kā var ne tikai Latvijai sveicienu sūtīt. Sveicieni tiks sūtīti vairākās versijās, video klātienē un tā tālāk. Sāksim ar ko? Nu, varbūt ar jauno dziesmu, jā? Nu, laikam tā, mēs tad visu blāķu uzreiz nešaujam ārā, ja sāksim ar to jauno dziesmu. Nē, nu, jā, nu nevar tā. Ne, priekšspēle, teiksim tā. Zupu un otro ēst vienlaicīgi, tas ir grūti. Nu, jā, nu šodien, 20. februārs, un ir iznākusi jauna dziesma un videoklips ar nosaukumu Stulbās sirdsapziņa. Un, jā, tāds diezgan... Tas. Lecīgs nosaukums. Lecīgs. Ar dziļu domu, ticam. Jā, jā. Nē, nē, tas skaidrs. Es jau arī vienalga, ja es paklūpu kaut kur, es saku, es stulbās kājas. Jā, piemēram, jā, tā kā noteikti arī sirdsapziņu var bišķi šitā te palamāt. Jā. Jā. Un tas jau sevi palamāt arī dažreiz nav nemaz tik slikti. Ā, tad tu pa sevi tomēr, jā. Nu, nav pa citām sirdsapziņām. Nu, pa sevi, nu. Jā, pa citiem četriem baltiem krekliem, jā. Par savām četrām sirdsapziņām. Jā. Tev varbūt vairākas. Nu, es nepazīstu viņas tik daudz, vai ne, bet es cenšos iepazīt, nu, palēnā. Jo, nu, tu klubi tu vairāki, vai ne? Nu, jā. Nu, kāpēc tu sirdsapziņas nevarētu būt katrā klubā pa vienam? Nu, labi, tas tā, bet ja nopietni, cik ilgi uz šo dziesmu tu gāji, kā tu atnāci un kā tu esi paveidzis to, nu, protams, arī video versijā, jā? Jā, es varbūt ieskicēšu uzreiz par to, ka par ko es pēc tam nedaudz vairāk pastāstīšu, bet šī dziesma ir daļa no albuma. Mm-hmm. Un no albuma, kur, teiksim, tā es, manuprāt, esmu sarakstījis visu par sevi. Un tad šis ir vienkārši viens no šiem stāstiem šajā albumā, kā man ir gājis šajā dzīvītē, kā es esmu gājis cauri. Un varbūt kāds var salvilkt arī paralēls ar sevi. Tas 25-nieks, tas ar tur būs. Tas iekšā. Arī, jā. Nu, tā ir tāda, zinām, nu, grēksaudz, ne grēksaudz, bet kaut kāds. Jā. Un tad, principā, tas ļoti personīgs tāds albums varētu būt. Jā, jā es vienā brīdī sapratu par to, ka tomēr klausītājiem visvairāk patīk, ja es viņiem dodu to, kas nāk ārā tieši no manis un ir par mani. Un ja viņi to var asociēt paši ar sevi, tad jau sanāk tāda kā win-win. Tad pa puķītēm un smildziņām tad tu ne, tad vairāk nē, sevi, vairs nē, jā. Jā, un te bija viens arī mākslinieks, tu esi, ko te viss latvieši dzied pa smilgām kaut kādām, zini, tu pa svarīgām lietām jāzina. Un svarīgākais, kas mums ir, tas ir mēs paši, vai ne? Jā, un stulvā sirdsapziņa. Stulvā sirdsapziņa. Nu, neņems viņa ļaunā, ka tu viņu tā nosauc. Nu, es domāju, ka mēs vēl parunāsimies, bet mēs noteikti. Es domāju, ka saruna būs novēta. Izlīgsim. Jā, par video. Jā, video ir tāds arī tāds intīmi dūmakains. Mm-hmm. Jā, kā pats sirdsapziņu vai kā? Nu, teiksim tā, tajā video ir attēlots tā... Tā grūti nokomentēt. Nu, es varbūt iestatināšu sveikšā. Jā, tā beidzā Nu, Mīgs atsūtīja dziesmu, protams, mēs sveicienu Selvim, kurš mūs visticamāk klausās cerams, jā. Jā, no manis arī sveicam. Nu, videoklips labākajās Mika tradīcijās un rock'n'roll tradīcijās, es teiktu. Viņš ir tās ļoti glansīgi, pietumsināts, teiksim, jā. Un ar dāmām austs. Un ar Mika sajūtām austs. Es tā teiktu. Nu, tu labi pateici. Es mācos no labākajiem. Redz, ka mēs strādājam kopā, ja? Un, nu, kā lai saka, ja kādam radīsies jautājums, kāpēc tā ir, nu, tā ir tā patiesība.
Tā, laikam, ir tas labākais. Nu, stulbā pateicu. Stulbā pateicu. Nākošajā, nākotnes albumā būs cits traktējums, teiksim tā. Bet, jā, nu viņš ir pikants, viņš ir Mika iekšējā cīņa, es teiktu. Jā, un gribas nosatīties vairākas reizes, tas arī svarīgi. Protams, un ja kādam gribas piezūmot, arī to var darīt. Ā, tur ir tādas vietas, bet es tā pavirinu. Jā, noskatās vēlreiz. Tieši tad varbūt es arī uzreiz ieskicēšu par šo visu, lai cilvēki saprot to sajūtu. Tad tieši šodien, kad mēs izziņojam arī vēl daudz citus jaunumus, vienkārši pagaidām vēl varbūt nestāstīšu, ja? Vēl bišķiņ pieturēsim. Vai burtiski pusi minūtu. Burtiski pusi minūtu. Un jā, šis singls, kas šobrīd ir priekšvēstnes gaidāmajam albumam ar nosaukumu Bohēmas dienas grāmata. Un tad tev piestāv. Nu, paldies. Un tad arī jā, nu, ja cilvēkam ir jautājumi, ka kāpēc tieši šādi, tas viss izskatās, tad nu, tieši tādēļ, ka šī dziesma ir izvēlēta par priekšvēstnesi šim visam. Nu, mēs redz ar kādreiz senos laikos visādi ņēmāmies, mazliet daudzījāmies, pikantojāmies un sirdsapziņu pa stūvu apsaukājām, bet mēs to pa bohēmu nesaucām kaut kā. Mēs zinājām, ka tāds vārds ir, bet kā tu to atdali tādu vienkārši uzdzīvi un daudzīšanos un bohēmu? Tur ir baigi smalku. Tas ir smags darbs. Smags darbs, jā. Es varētu īstenībā nocitēt vienu tādu maz dzejolīti, ko es esmu uzrakstījis, kas arī būs iekšā albumā uz vāciņa. Un viņš skan tā. Tagad pēkšņi man izskrita no galvas. Nē, tūlīt būs. Aizvien. Bohēma nav domāta priekš cilvēkiem vājiem. Tas, godīgi sakot, ir smags darbs. Mentālā cīņa ar tarakāniem un astoņkājiem, alkohola un dūmu aromātā piesūcināts gars. Autors? Galvenovskis, nu. Pats personā. Oliver Reto vai Sudrab Kalns, kas ir principā viens, tas Aristotels. Pats vai kaut kas tas, vai Aristotels, nu diez vai. Par to albumu, kad tas varētu mums uzkrist uz galvas un uz atskaņojošām iekārtām? Nu, šobrīd mums ir 20. februārs, un tad paņemsim tieši tā kā mēneša nogriezni un 20. marts. Un tagad ņemam vēl vienu mēnesi. Un trešais lielais jaunums. 20. aprīlis. Koncerts Bohēmas dienas grāmata Palladio. Šitā. Nu kā tam tu gatavojies? Jo nu tāds... Tas pirmais tāds lielais koncerts. Jā, nu tāds lielais solo koncerts tiešām pirmais. Un nu šobrīd līdz šai baltdienai mēs gatavojāmies šo visu izziņot. Un nu tagad sāksies tas īstais darbs strādāt tieši pie tā, kas... Tieši paldies. Jā, nē, nu mēs to kolektīvi darīsim. Tu esi gatavu, jā. Jā, un mēģināsim uztaisīt kaut ko tiešām grandiozu ar daudziem īpašajiem viesiem un kaut ko tādu, teiksim tā, jaunu. Odziņu varbūt. Jā, un odziņu, bet tad pat laikā, es domāju, mēs nepazaudēsim to Mika iekšējo pasauli. Viņš būs joprojām patiesis ar klausītāju. Tā kā tie, kas atnāks, tie redzēs un izjutīs. Es domāju, ka Miks tērēsies ar savu enerģiju un dos visiem, ko viņš vēlās. Vai ne? Visu. Jā. Un pašam pietrūks pasaules kādu viesas palīgā. Jā, tev tieši tā. Būs. Tā jau parasti. Tas jau pēc tam, jā, nu, tas nevar jau visu uzreiz šaut ārā. Nu, ļoti labi, redz, tieši precīzā datumā mēs esam tikušies 20. februārs, tad 20. Marts albums un 20. Aprīlis ir koncerts Palladio. No tev dzīve ir tik stulba precīzi sagrafēta, kas tev. Jā, nu tā. Nu jā, bet cilvēks, kurš ir ne tikai mākslinieks, bet nu arī biznesmenis un uzņēmējs, ja, nu tur jā, tur vajag, vai ne, atzīmēt, un tev grāmatiņā vajag visu kaut ko rakstīt. Jeb tev ir vairākas lāsmas, kas ar to tiek galā. Lāsma mēdz uzrakstīt atkārt. Nē, lāsma ir tikai viena. Es esmu viena, un nekāds cits nav. Jā. Bet, nu, tomēr, kad palīgi tev ir vajadzīgi, jā. Ir. Lai tā bohēma vienkārši nesāk smilties pār malām. Jā. Kas pa daudz, tas par skādi. Jā, stulbs teiciens. Bet uz tādas stulbas noskaņas un nots mēs arī varētu pabeigt un mūsu sarunu, un kur mēs daudz runāsim, ķersimies klāt dziesmas noklausīšanai, un tad jau viss sūtam arī uz turien, kur viss var redzēt un apskatīties to
To visu. Jā, tu vēl gribēji piemetināt vienu lietiņu par koncertu 20. aprīlī. Jā. Dāmas un kungi, biļetes ir nopērkamas biļešu servisā. Un šodien, teiksim tā, ka biļetes jau sāk diezgan forši pirkt. Aha. Un mums ir pirmās 100 biļetes ir par 13 eiro. Tā kā... Kaut ko vēl var paspēt, jā. Vēl var paspēt iegādāties tu lētās. Tu esi ļoti labs metinātājs. Miks Galvanovskis bija pie manas cilvās un Lāsmā Neulāni, jā? Jā, precīzi. Redz, precīzi, es tevi atradu to, ko ir. Viņa menedžera un uzticamības persona, uzticības persona, ļoti svarīgs cilvēks. Viņa gaitās, jā, no radio studijas līdz Pērsis ielēja palādījumā. Oh, labi, lai veicās tev visos tavos darbos un ķeramies klāt dziesmai Stulbā sirdsapziņā. Ar tevi vienā laikā un talpā Radio SH. Atmiņas nāk neskaidras kā šī melodija. Paņemtā sāk atkal tad sāpst to sirds apziņā. Mostos naktīs iedrainos palagos, jo murkoju, kā mana sirds. Tevi izmantos vientaļos vakaros, vienas nakts sakaros. Tāpēc teica. Gribu, lai esi man klāt, mums vajag pārunāt vakarā divatā. Kādēļ tā? Mīļā, negribu tevi sāpināt, mīlēt man nesanāk, notirps sirds rajonā. Mostos naktīs, piedainos palagos. Man tos vientaļos vakaros, vienas nakts sakaros.